Vietējam kazahu ansamblim Latvijas vēstniece Irina Mangule brīdi pirms pasākuma ierāda, kā būs jāspēlē līgo dziesma. Sāk ierasties viesi, Aftanā strādājošie dažādu valstu un organizāciju vēstnieki un diplomāti. Pēc Latvijas, Igaunijas un Kazahstānas himnas un īsām uzrunām var sākt ievd dziesma. Viesiem izdalītas lapiņas, viņi pārsvarā iesaistās uz līgo ieskandināšanu. Tad pienācis uz Astanu atbraukušā igauņu deju kolektīva Tu Isuline uznāciens. Iekurti arī ugunskuri, pa dienu lijušais lietus vakarpusē pierima. Latvietis Aleksejs un kazahiete Dalila iepazinās pirms 2 gadiem Rīgā, kur viņa bija ieradusies studēt. Tagad precējušies dzīvo Kazahstānā. Aleksejs strādā ar igauņu kompāniju kalnrūpniecības nozarē. Sākumā es domāju, gan laikapstākļi ir, nu, varbūt kaut kur arī tu mūsu Latvijas laikapstākļiem, bet bija interesanti sākumā nepierasti, bet kad tikai iekurināja ugunskuru, tad arī viss atmiņas atgriezās un var just, ka ir arī tas Jāņu dvēseli tajā iekšā. Ir forši. Vainadziņu pīna pati sieva. Mēs nopirkām šeit kumelītes un sapinām. Jā, pati sapinu, nopirkām pušķīti, tomēr kaut kam nacionālam jābūt šajos svētkos. Laika apstākļi arī Astanā kā pa Jāņiem, tomēr labam noskaņojumam tas nav traucējis. Noskaņojums tiešām ir brīnišķīgs. Šī ir pirmā reize pa 3 gadiem, kad ir izdevies noorganizēt šeit Astanā Jāņu pieņemšanu. Un tas ir pateicoties Igaunijas vēstniekam Tomasam Tīrs, kurš man piedāvāja organizēt kopā. Un Tomas ir ļoti unikāls igaunijas vēstnieks, viņam kundze ir latviete, Gunda. Tādēļ viņi runā abās valodās, un mums ir tāda slepena latviešu igauņu biedrība šeit. Igaunijas vēstnieks Tomas Stīrs un viņa sieva Gunda arī savulaik dejoja no Igaunijas atbraukušajā deju kolektīvā, un pēc dažām dienām abi dosies uz dzimto Baltiju, lai apmeklētu dziesmu un deju svētkus. Es esmu ļoti laimīgs, ka cik daudz viesi mums ir un cik daudz latviešu un igaunieši, kas ir šeit Kazahstānā, arī ir ar mums. Ir ļoti liela, ļoti jauka sajūta. Ir patīkami tas, kad ir tāda īsta laika, Jāņu laiks, un ir man liels prieks, ka es varu šovakar uzvilkt latviešu tautstērpu un sajusties kā īstos Jāņos. Mēs nākošu nedēļu pakojam somas un braucam vispirms būs Igaunijā skolēnu dziesmu svētku, un pēc tam mēs būsim latviešu dziesmu svētkos un deju svētkos, kur mūsu meita dejos Liesmā. Mēs esam tāda baltiešu ģimene, un mums ir viens bērns dzīvo Igaunijā, viens Latvijā, un viens ir ar mums šeit kopā Kazahstānā. Starp Latvijas, Igaunijas un Kazahstānas karogiem šeit arī Ukrainas. Mēs visas Baltijas valstis, un ne tikai droši vien mēs, Ukrainas vēstniecības darbiniekus aicinām pilnīgi visus vienmēr uz pasākumiem, lai kaut kā viņus morāli atbalstītu, lai viņi justos labi, lai viņi justu, ka viņiem šeit ir draugi, atbalsts. Un arī šeit, jūs varbūt redzējāt, pasākumā bija Ukraiņu meitenīte, kas lasīja Ukraiņu dzeju. Šeit ir izstādi man aiz muguras, kas veltīta Ukrainai. Mēs brīnišķīgs atdzīvojam ar Ukrainas vēstniecību, un es ļoti ceru, ka nākamos Jāņus Ukraina varēs svinēt brīvi kopā ar mums kaut kur vienalga Krimā. Dodies! Tāpat cerība, ka arī šeit nākamos Jāņus baltieši atkal varēs svinēt kopā. Ginca Moliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Astanas, Kazahstānā.